Во-первых, конечно же, хочу сказать, что... Mums gaida interesanta spēle ar spēcīgu pretinieku, tāpēc mūsu komandai nepieciešams sagatavoties nopietni šim mačam. Pirmām kārtām jau cīnīgi izskatīties uz pretinieku fonu. Īrijas izlasē ir notikusi treneru maiņa. Marians Pakars arī seko līdz notikumiem Britu futbolā un šo te treneru maiņu daudz gaidīja un arī, kā Marians Pakars izteicās, arī atnākusi informācija no viņa paziņām Īrijas, ka būšot pilns stadions aptuveni 60 tūkstoši līdzekļu. Tāpēc iespējams būs tāds kā šoka sajūta dodoties laukumā, taču tā arī ir tā galvenā ideja, kāpēc mums nepieciešama šāda spēle. Mūsu komandai nevajag nobīties šajā mačā un, ja mēs izdarīsim visu, kas ir plānos, tad mums būs arī iespējas pacīnīties par pozitīvu rezultātu šajā spēlē. Otrā spēle 18. novembrī pret Yellowville Town komandu. Komandu, kur spēlē Anglijas otrajā pēc spēka līgā, jeb Championship līgā. Diemžēl neatradām sparingu valstsvienību vidū. Tomēr, neskatoties uz to, arī spēle pret Yellowville Town komandu būs ļoti interesanta, labs pretinieks, Britu komanda, tā kā gaidam šo maču arī. Šodien komanda sapulcēs kopā jau rītdien, no agri no rīta mēs dodamies uz Īriju, uz Dublinu, lai jau pilnā sastāvā turpinātu gatavoties. Tātad atbildot uz jautājumu par Artūru Zjuzinu iespējamo iztrūkumu gaidāmais spēlēs, piekrīt, diemžēl, tā ir problēma, mēs zinām to, ka spēlētājs ir savainots, tomēr cik nopietni ir šī trauma, šobrīd treners nevarēja pateikt. Ir nepieciešams satikties, kas arī šodien notiks treniņu nometnes sākumā, lai novērtētu tātad traumas šo te paredzamo atjaunošanās ilgumu. Jau kuro spēle mēs neesam pilnā sastāvā, diemžēl, arī šoreiz šis nebūs izņēmums, bet nu, ko lai darīt, tas ir futbols. Kāpēc izlasē ir Valērijs Šabalā, bet piemēram Denis Rakels ir U21 izlasē un gatavojas Eiropas čempionāta kvalifikācijas spēlē. Īstenībā, ja būtu iespēja, arī viņš nedotu Denisu Rakelu U21 izlasē. Taču šis ir jautājums, par kuru kopā ar U21 izlases treneru štābu tika domāts un tika pieņemts lēmums šajā situācijā dot Denisam Rakelam vairāk spēles laiku un tātad divas spēles U21 izlasē, tas varētu arī notikt tur. Savukārt par Valēriju Šabalu jautājums ir slēgts, viņš ir Latvijas nacionālās futbola izlases spēlētājs. Kāpēc izlasē nav izsaukts Artjoms Rudņevs? Mēs izsaucām Danīlu Turkovu un principā izsaucām ar tādu domu, lai viņam un arī pārējiem futbolistiem dotu iespēju parādīt sevi šajās gaidāmajās spēlēs, lai viņi saņem savus minūtes spēlē pret Īriju un Yellowville Town tātad gaidāmajās mačos. Mēs labi pazīstam Artjomu Rudņevu, bet šobrīd tātad mūs vairāk liekam interesē tieši, kā sevi parādīs Danīls Turkovs un pārējie. Es nedomāju, ka virslīga spēlētāja fiziskā gatavība būs tā galvenā problēma šobrīd. Arī pēdējās kārtas spēles parādīja, ka futbolisti atrodas šobrīd labā fiziskajā stāvoklī. Protams, ja viņi būs pārslogoti un mēs to redzēsim, tad treniņos būs diferencētas slodzes, tātad kāds trenēsies vairāk, kāds mazāk, un ar šo jautājumu problēmas nebūs. Savā laikā, kad viņš vēl bija profesionāls spēlētājs, tieši pēc sezonas beigām, kad futbolisti devās uz pārbaudi kaut kur ārzemju klubos, bija nepieciešams būt tieši pašā labākajā fiziskajā gatavībā, ja tu vēlējies kaut kur sev pierādīt un varbūt arī pāriet uz spēli kādā ārzemju klubā. Tā kā tam nevajadzētu būt problēmai. Nu tātad par to, kurā vietā Yellowville Town komanda varētu atrasties šobrīd FIFA pasaules reitingā, Marians Pakars sākumā nevarēja tā konkrēti atbildēt, taču izteicās, ka aptuveni ap kādu 100. vietu noteikti varētu būt. Tomēr uz reitingu nevajadzētu skatīties, pati spēle parādīs un šobrīd grūti prognozēt, kāds būs gala rezultāts. Un, ja atceramies vēsturi, tad Latvijas izlases iepriekš spēlēs ar Anglijas komandām, bija pārbaudes spēle ar Sheffield United, kurā arī pats Marians Pakars piedalījās. Tās bija līdzīgas spēles un vienmēr ir dažādi apstākļi, galvenokārt arī katras komandas sastāvs nosaka to, kāds tad būs gala rezultāts. Mums ir informācija par to, ka viņi šajā spēlē vēlas izlikt spēcīgāko sastāvu, teiksim tā, saliedēties un parādīt, uz ko tātad šī komanda ir spējīga, un iespējams, ka viņi domā, ka Latvijas izlase priekš viņam būs salīdzinoši viegls pretinieks. Tāpat arī, protams, šis brauciens uz Britu salām, uz Īriju, uz Angliju, būs interesants arī pašiem futbolistiem. Noteikti. Un tad vēlreiz atgriežoties pie Īrijas komandas,
treners vērtēja šīs izlases spēles ar Kazahstānu, un Kazahi nevarēja pat vairāk par divām precīzām piespēlēm izdarīt šajā spēlē. Tā tad ļoti, ļoti nopietnas pretinieks, kurš presingo visā laukumā. Un mums ir vajadzīgs komandas noskaņojums, to arī tātad centīsimies panākt spēlē arī Rīgā. Trenera asistenta Andra Riherta tātad zaudējums šajā braucienā tiešām viņš būs un deva iespēju pašam Andrim Rihertam izvēlēties vai braukt ar valstsvienību vai palīdzēt, ja vadīt savu komandu gaidāmais pārspēlēs un treners izdarīs savu lēmumu, tātad viņš paliks ar futbola skolu Mērķi Latvijas universitāte spēlēs par vietas saglabāšanu virslīgā. Nu, no futbola federācijas puses tiešām mēs varam apliecināt to, ka spēle ar Īriju Dublinā ir izraisījusi ļoti salīdzinoši lielu Latvijas līdzjutēju interesi. Un tie, kas varbūt seko līdz sociālajos tīklos, mēs pat piedāvājām iespēju. Un uz šo brīdi, principā vienas dienas laikā, 100 biļetes, ko Futbola federācija dāvina mūsu faniem Īrijā, viņas tika izstierts nu, gluži vai 24 stundu laikā. Un visi fani raksta novēlējums, tos jūs varat aplūkot mūsu Facebook lapā. Oficiālajā, un tas jau bija kā pirmais signāls mums par to, ka šie latvieši, kas dzīvo un strādā Īrijā, viņi gaida šo te spēli. Protams, arī notika komunikācija ar vietējiem latviešiem tur. Un mēs zinām arī to, ka, piemēram, Īrijas puse ir paredzējusi nedaudz vairāk par 3000 biļešu tirdzniecībai tieši Latvijas faniem, kas ir domāts. Tā kā, nu, mēs visi kopā gaidam lielu atbalstu no Latvijas izlases līdzjutējiem. Būs arī tādi, kas brauks speciāli no Rīgas uz šo te maču, neskatoties uz to, ka viņš tika paziņots varbūt nedaudz vēlāk. Taču Latvijas izlasēja atbalsts ir arī garantēts, tā kā aicinām visus tos, kas varbūt tikai tagad izlēma doties uz maču 15. Novembrī Viva stadionā. Jautājums ir par to, vai šīs te novembra spēles būs pēdējās spēles Latvijas izlases uzbrucējiem Mārim Verpakovskim. Arī tātad viennozīmīga atbilde šobrīd nevarēja sniegt. Visi gaida šo te nometni un arī treneris gaida tikšanos ar pašu Māri, lai izrunātu šo te jautājumu par viņa nākotnī Latvijas izlasē. Viņš brauks kopā ar komandu, viņš piedalīsies spēlēs, tā kā šis ir skaidrs pilnībā. Taču paša futbolista pārziņā ir šis te lēmums, vai turpināt vai neturpināt karjeru valstsvienībā, ka tāds spēlētājs kā Verpakovskis, viņš ir pilnībā tiesīgs pats pieņemt šādu lēmumu. Taču treneris arī izteica viņam savu redzējumu, to viņš vēlās, lai Māris Verpakovskis turpina spēlēt Latvijas izlasē. Taču jautājums ir par to, vai viņš vēlēsies to darīt, zinot to, ka varbūt nebūs garantēta vieta sastāvā nākamajā spēlē. Ņemot vērā to, ka Kasparam Gorkšam ir šobrīd tikai 32 gadi, ka vēl nu, vismaz kā 5 gadi futbolists var pārstāvēt valstsvienību mierīgi. Un, uz doto brīdi trenerim nav nekādas informācijas, nebija arī sarunas par spēlētāju par iespējamo karjeras pārtraukšanu šajā punktā. Un arī treneris pats šobrīd neredz iemeslu šādam lēmumam. Vēl vismaz divi atlases cikli ir Kasparam Gorkšam, acīm redzot, jānospēlēt.